Esiet sveicināti jūs ekrānos Vidzemes ziņas un turpmāko minūšu laikā par aktualitātēm Vidzemes novados un vispirms daži temati īsumā. Latvieši dodas uz Valgu pelnīt lielāku algu. Cēspils pakājē atzīmē Francijas dienas. Dikļos izskanēs dziesmu un deju svētku noslēguma koncerta programmas modelēšanas pasākums. Tagā pagājušā nedēļā streika sarunās veselības ministrija un ģimenes ārsti nepanāca vienošanos. Šodien no 2012. Vairāk nekā 600 ģimenes ārsti visā Latvijā sākuši streiku, pārstājot sniegt valsts apmaksātos veselības aprūpas pakalpojumus. Tas turpināsies tik ilgi, kamēr ar valdību izdosies vienoties par ģimenes ārsti izvirzītajām prasībām. Ziņās jau stāstījām, ka viena no tām palielināta pat laba noteikto kapitācijas naudas maksājumu, jeb samaksu par reģistrēto pacientu aprūpi par 30%. Ministrija gan piedāvājusi palielināt kapitācijas naudā iekļauto darba algu. Tāpat Veselības ministrijas un ģimenes ārstu domas atšķiras jautājumā par reformā iekļauto ieceru veidot koprakses. Tas ārstiem nozīmētu dežūras vakarstundās un brīvdienās, kas mainītu visu līdzinējo darba modeli. Atgādināšu, ka šobrīd streika laikā Nacionālā veselības dienesta mājaslapā darbojas īpaši interaktīvā karte, kurā redzamas visas ārstniecības iestādes, kur var vērsties pēc primārās veselības aprūpas pakalpojuma. No šodienas 2012. Primārā veselības aprūpa tiks nodrošināta slimnīcās, veselības centros, poliklīnikās, kā arī citās veselības aprūpas iestādēs, tostarp tajās ģimenes ārstu praksēs, kas streikā nepiedalīsies. Arī mēs turpināsim sekot līdz jaunākajām aktualitātēm saistībā ar ģimenes ārstu streiku, bet ziņu turpinājumā par nodarbinātību pierobežā. Esam jau vēstījuši, ka Valkā, lai piesaistītu darbiniekus ražošanas uzņēmumiem, plāno pabeigt pirms vairākiem gadiem iesākto daudzdzīvokļu namu būvniecību. Vienlaikus gan pierobežā izveidojusies konkurence ar Igaunijas pilsētas Valgas darba devējiem, kas nereti piedāvā lielāku atalgojumu un labākas sociālās garantijas. Ar vienu no valcēnītēm, kas strādā Igaunijā, tikās arī Laura Akmentiņa. Igaunijā ir par 90 eiro lielāka minimālā alga nekā Latvijā. Arī tiem valcēniešiem, kuri pelna vairāk nekā minimālo algu, strādāt Igaunijā bieži ir izdevīgāk, jo tas nav tālu un Igaunijā nodrošinātās sociālās garantijas esot labākas. To apliecina arī Everita Pukinska. Viņa jau 2 gadus dzīvo Valkā, bet strādā Igaunijas pilsētā Valgā. Igaunijā ir, teiksim, vairāk padomāts par cilvēku kā tādu un viņa veselības aprūpas sistēmu. Teiksim, ja man ir nepieciešams speciālists, es aiziet viņu, samaksāju savus 5 eiro pacienta iemaksu un pārējie visi izmeklējumi saistībā ar šo lietu, ja man ir bez maksas. Everitas Pukinskas darba vieta ir Valgas slimnīca un viņa teica, ka tur strādā vairāki latvieši, gan medmāsas, gan arī ārsti speciālisti, kuri runā arī igauniski. Valgā, kā tādā, protams, ir viegli strādāt, teiksim, manā gadījumā, ja iet runa par ārstiem speciālistiem, kas strādā slimnīcā, viņiem ir nepieciešama šī igauņu valoda, jo bez tās viņi strādāt nevar. Manā situācijā es varu iztikt ar krievu un angļu valodu, ja no manas netiek prasītā igauņu valoda, līdz ar to es varu teikt, kad ir viegli strādāt. Nodarbinātības valsts aģentūras Valkas filiālē apliecina, ka krietni mazāk ir to, kuri dzīvo Igaunijā Valgā, bet strādā Latvijā. Vairāk strādā Igaunijas pusē, ja, jo tur ir arī vairāk uzņēmumu, ja, vairāk tie darba devēji. Un attiecīgi akal, nu, mūsu pusē akal nav tik daudz to darba devēju un līdz ar to, bet tāpatās tur trūkst, tāpatās mūsu FN Nord, tāda firma, ja, kur arī šīs schēmas ražo un arī viņiem trūkst tos cilvēku, regulāri viņi piesaka šīs vakānas. Tas bija vairāk kā pirms 2 gadiem, kad man šī darba tēma bija ļoti aktuāla, kad es meklēju darbiņu Valkā, kur es dot, kad, nu, tajā brīdī arī dzīvoju. Uz to brīdi ar darbu iespējām ir diezgan problemātiski. Tad es sāku skatīties tā kā Valmieru Rīgu, bet par cik tas ir atkal jautājums ar izbraukāšanu. Un tad nāca šis piedāvājums – pamēģināt Valgas slimnīcā uz šo vakanci. Nu, es, protams, pieņēmu šo izaicinājumu, piedalījos konkursā, izturēju un tā es arī šo darbu vietu atdabūju. Valkā un Valgā pieejamās brīvās vakances līdz šim vienu vietu arī nevar atrast, bet apzinoties, ka cilvēki tās meklē un šādā veidā bezdarbnieku skaits jau Valkā šobrīd būtiski mazinājies, augustā sāksies sadarbības projekts starp abām pašvaldībām un nodarbinātības dienestiem. Pieejamāks varētu būt šīs vakances latviešiem, ja, jo ir viņi publicē savus vakances savā mājaslapā, tad pašā laikā viņš tur igauniski ir, ja? Arī darba devējiem jāsaprot, ja, kad šī sociālā tā nevienlīdzība, jāsaka tā, starp Igauniju un Latviju, kaut vai tāpat minimālā alga, ja, un šie te sociālā likumdevšana, diemžēl,
mūsu valstīs ir atšķirīga. Nodarbinātības valsts aģentūrā arī teica, ka šis projekts varētu sekmēt nodarbinātību abās pusēs robežai un ne tikai informēt darba ņēmējus par brīvajām vakancēm abās kaimiņu pilsētās, bet arī strādāt ar darba devējiem un aicināt līdzsvarot piedāvājumu, kā arī savu darbību attīstīt kā Igaunijā, tā Latvijā. Mierīgs un nesteidzīgs franču pikniks. Tā varētu nosaukt nu pat sesijas aizvadītās Francijas dienas, kuras rīkots Francijas institūta 20 gadu jubilejas ietvaros, kā viena no jubilejas aktivitātēm bija pikniks Cēspils dārzā ar vīna, siera un žāvētas desas baudīšanu, kā arī paštaisītiem franču desertiem. Un vairāk par atmosfēru Cēspils pakājē stāst Oskars Brasliņš. Nesteidzīga atpūta franču gaumē, tas ir franču pikniks. Atzīmējot Francijas institūta 20 gadu pastāvēšanu Latvijā, Cēspils dārs izvēlēts piknikam ar muzikālu programmu un pašu gatavotiem franču ēdieniem. Jāteic, ka pasākums bija kūpli apmeklēts, jo šāda veida iniciatīva rīkota pirmo reizi. Un kā pastāstīja apmeklētāji, siltais laiks tā vien vilina laiku pavadīt brīvā dabā. Kā jūs jūtaties šodien? Ļoti labi. Ļoti labs laiks un tik fantastiska mūzika un tāds pikniks franču pasākums ideāls. Vai jums jau iepriekš bijuši kāda saistība ar Franciju, Francijas cilvēkiem? Jā, ir bijusi. Ir draugi Francijā, esmu pati mācījusies Francijā un arī Francijas institūtā valodu apguvu. Un bija ļoti priecīga ieraugot reklāmu par to, kad ir šāds pasākums. Vai jūs esat speciāli domājuši šai dienai kaut ko pagatavot? Mēs gatavojām visu vakaru iepriekšēji. Mēs, mana draudzene, viņa franču virtuvi mums mācīja un arī franciski uzrunāt šos ēdienus. Un ko es iemācījos, bija šis ēdiens saucās kā baiba? Clafoutis de fraise. Jā. Un šis deserts bija delice de fruits. Un jā, atsakot, viss ir franču stilā ieturēts. Kas tie ir par ēdieniem? Tie ir tieši tāds bēdienas ēdieni vai varbūt var pastāstīt, kas tie tādi ir? Nu, tie varbūt nav īsti svētdienas ēdieni, bet deserti. Ēdiet, kad gribiet, pirmdien, otrdien, sestdien, svētdien. Pirms trim dienām bijām EFI turnī uzbraukuši. Pirms trim dienām tikai. Tā kā mums tagad nav beidzies. Mums dienas turpinās. Franču piknikā uz rūtēnām sedziņām varēja baudīt līdzi paņemtos gardumus, klausīties franču mūzikas spēlē, kā arī glaznot ar akvareļu krāsām un izmēģināt franču brīvā laika spēli pētanks. Kā stāsta pasākuma organizatori, Francijas institūts jau ilgstoši izveidojis sadarbību ar CSI tieši mākslas nozarē, un arī šī reize nav bijis izņēmums. Alors je dirais que Jubilejas atzīmēšanai CSI izvēlēts, jo ar CS kultūras iestādēm esam daudz strādājuši jau iepriekš, taču galvenais iemesls iespējams ir tāds, ka CS pašvaldība bija atsaucīga un vērsās pie mums ar piedāvājumu Francijas dienas atzīmēt šeit. Šī pirmā reize, tā kā mums arī neslēpš, ka bija nedaudz tāds satraukums, kā cilvēki reaģēs vai nāks ar tiem groziņiem vai uzķers to ideju pa pikniku, ka tiešām jānāk gataviem uz to, nevis tikai iegādāties uz vietas. Un pastoties apkārt, ideja ir uzķerta, tā kā, nu, skatīsimies, nu, šovasar es stipri šaubos, kad atkārtosim, bet es domāju, ka uz nākamo gadu mēs varam domāt, jā. Francijas dienas CSI sniedz iespēju arī kaut nedaudz apgūt franču valodu. Savukārt tiem, kas vēlējās baudīt divvientulību ar grāmatu rokās, CS centrālā bibliotēka bija sagādājis franču autoru daļliteratūru. Šobrīd vairs ne tikai pilsētās, bet nu jau arī laukos iedzīvotājiem palielinās atkritumu šķirošanas iespējas. Tā izdītajā nedēļas nogalē jauns atkritumu apsaimniekošanas uzņēmuma Zao Eko laukums atklāts Vecpiebalgas novada Taurenes pagastā. Tajā iedzīvotāji var vest dažādus otrais pārstrādājumos atkritumus, novecojošas elektroniskās iekārtas, kā arī vidēji kaitīgas preces. Kā paža atkritumu apsaimniekotājs, tas ir vēl viens solis pretī tīrākai apkārtējai videi. Un plašāk par to Paulis Apsītis. Taurenes pagasta Nēģinā, izveidotā eko laukumā, iedzīvotājiem ir iespēja bez maksas nodot dažādus, ikdienā visbiežāk sarežotos atkritumus, kas ir derīgi otrreizējai pārstrādēji – papīru, kartonu, dažādu dzērienu iepakojumu, plasmasu, stiklu, metālu, vēl daudz ko citu.
piemēram, neizjautas atdzīves elektriskās un elektroniskās iekārtas, kā arī bīstamos atkritumus, spuldzes, baterijas un citus, par ko vietai iedzīvotāji tika informēti atklāšanas pasākumā. Man aiz muguras stāv namiņš, čūnītis, ēciņa, kur iedzīvotāji var atnest savus dienas gaismas lampas, elektrotehniku, visam, kam ir štepselis galā, un atstāt tur. Arī nav jāved uz mežu. Vai jāliek sadzīves atkritumu konteinerā, jo tad ir jāmaksā šeit, mēs to pieņemam par brīvu. Par maksu šeit, piemēram, būgružus var atvest iedzīvotāju un salikt konteinerās. Kā norāda uzņēmumā ZAO, lai arī laukos iedzīvotāju skaits samazinās, taču atkrituma apjoms pieaug, un tā kā daudzus no atkritumiem eko laukumā var nodot bez maksas, iedzīvotāji ir aicināti izmantot šo iespēju. Šeit ir svarīgi tieši tas vidus izglītības aspekts, kad atkritumi ir jāšķiro. Un šķirojot atkritumus, mēs saudzējam dabu, ietaupām savus līdzekļus un dzīvojam ar vien tīrākā un kulturālākā vidē. Eko laukumā iespējams nodot arī nestandarta atkritumus, tiesa par nelielu samaksu, un tie ir lielgabarīta, būvniecības un zaļie atkritumi. Eko laukuma darba laikā sādās arī tā pārzine, kur iedzīvotājiem palīdzēs, ja būs kādas neskaidrības par šķirojumiem atkritumiem. Zijā ZAO kolektīvs ir ļoti gandarīts un priecīgs, ka beidzot mēs varam arī Vecpiebalgas novadā esam izveidojuši un atklājam šķirot atkritumu pieņemšanas laukumu. Mūsu valodā mēs viņu saucam par eko laukumu, kas dod cilvēkiem iespēju samazināt savus sadzīves atkritumu apsaimniekošanas rēķinus, ņemot vērā, ka šī te apsaimniekošana, šī dalītai atkrituma vākšanai ir vēl viens papildus pakalpojums. Protams, kad cilvēkiem ir, es tā vismaz gribētu domāt, ka cilvēkiem ir gandarījums par to, ka viņi arī ir iesaistījušies dabas resursu saudzēšanā, jo visi šie tie materiāli, ko mēs šeit vācam, mēs nododam tālāk pārstrādātājiem, sagatavojot atbilstoši viņu kvalitātes prasībām. Taurinas pagastā izveidotais eko laukums ir 21. Atkrituma apsaimniekošanas uzņēmuma ZAO darbības teritorijā. Laukums būs atvērts otrdienās un no ceturtdienas līdz svētdienai. Tā darba laika ir pieejama gan uzņēmuma ZAO mājaslapā, kā arī izvietota pie paša eko laukuma. Bet ziņu turpinājumā pievēršamies kultūrai. Spīrējot Lietumu nedēļas nogalē aizvadīta gaidāmo dziesmu un deju svētku noslēgumu koncerta programma vietā, kur šī tradīcija aizsākta, proti Nekenkalna dabas koncertzālē Dikļos. Svētku modelēšanas koncerts pulcējas 75 vidzemes koras un 7 tautas deju kolektīvus. Jāteic, ka gaidāmo svētku koncerta programma izskanējusi arī citiet Latvijā, taču šī bija pirmā reize, kad tajā piedalās arī dejotāji. Tieši tāpat kāds ir dziesmu svētku noslēgumu koncertā Meža parka estrādē. Atlicis vēl gans līdz 26. Vispārējiem dziesmu svētkiem un 16. Deju svētkiem, kad atkal tūkstošiem dziedātāju un dejotāju vienosies kopīgā dziesmā un dejā. Lai arī repertuārs jau sen kā apgūts, tagad atliek strādāt pie režijas un pasākuma programmas koncepcijas. Nekenkalna dabas koncertzālē visas dienas garumā dziedātāji, dejotāji, pūtēji, orķestris un dziesmu svētku noslēgumu koncerta radošā komanda mēģināja radīt sajūtas, kuras jau pēc gada pārņems tūkstošiem skatītājiem un dalībnieku Meža parka estrādē Rīgā. Taču vēl līdz tam atlikuši pēdējie sagatavošanās darbi. Ar kādām sajūtām sagaidat dziesmu svētkus nākamajā gadā? Saviļņoti. Pašlaik ar slapjām. Bet vispār, protams, ļoti gaidam, ļoti jāmācās dziesmas. Kā šodien mēģinājums, vai tas lietus galīgi nav aizbaidīs tās labās emocijas projām? Pagaidām varbūt mazliet, bet es domāju, ka koncertā viss atkal būs ļoti labi. Nē, aizbaidīs, nē, noteikti nē. Jāiztur, jāiztur. Jo vairāk viņš, jo labāk. Kāpēc tā? Kā lietiņš atspirdzina, iedzesmu tādā vasara visu, skopa notiek. Bez lietas jau neviena svētka nav bijuši. Ja jau stāsts par dziesmu svētkiem, tā Dikļi un Nekenkalna brīvdabas estrāde ir īpaša vieta. Šeit aizsākās latviešu dziedāšanas svētku tradīcija. Tolaik 1864. Gadā pirmo reizi Dikļu draudzes mācītājs Jūris Nekens rīkoja dziesmu dienu, kopā pulcējot 6 vīru korus no apkārtējiem vidzemes pagastiem. Taču tagad kopīgā dziesmā vienojas jau vairāk nekā 1500 dziedātāji no visas vidzemes.
Ar kādām sajūtām gaidat nākamā gadā dziesmu svētkus? Nu, pats par sevi, kad ar ļoti, ļoti pozitīvām, ar ļoti latviskām, ar ļoti tādām apverošām, ja, kas savieno visu mūsu tomēr tauti, ja, no tālākām zemēm un tā tālāk mīļi. Un kādas sajūtas ir šobrīd šeit, Neikenkalna Dikļu estrādē? Ļoti pozitīvas, jo tie tik tomēr pirmie svētki, kas te bija, vai ne, un pateicībā mācītājiem, kas to tomēr, tos Latviju baurus, kā teikt, ja, vizinājušiem vai vilka, lai viņi te nāktu, un lai mēs te būtu, un mēs te esam. Dziesmu svētku modelēšanas koncerts Dikļos ir jau trešais, kas rīkots kādā no Latvijas reģioniem, taču pirmais, kurā piedalās arī dejotāji. Vairāki tautsdeju kolektīvi radīja vizuālo atainojumu dažām kora dziesmām, un lai arī lietus bija bieži viesis visu mēģinājumu laikā, tas nespēja bojāt noskaņojumu gaidāmajiem svētkiem. Tie labi lietus līst, nu normāli kā dejošanā pienākās. Nu kas tā pa dejošanu, ja nav salījuši? Ja tu arī tā domā? Protams, nekāda vaina nav. Ar kādām sajūtām sagaidat nākamā gada dziesmu deju svētkus? Es pat vēl neesmu domājis, bet nu, gan jau pozitīvā. Būsim klāt. Būsim. Pašā vakara noslēgumā koncerts ilgatei 3 stundas. Šoreiz dziedātāju un dejotāju noslēguma koncertam dots nosaukums Zvaigžņu ceļā, kas Dikļos bija kā pirmizrāde gaidāmajiem svētkiem Meža parka estrādē. Savukārt pēdējais ieskaņas koncerts gaidāms 21. jūlijā Rīgā pie Brīvības pieminekļa, kad svētku repertuāru izdziedās Rīgas kori. Bet ziņas noslēdzam ar vēsti no Cēsu policijas, kur vēršas piedzīvotājiem ar lūgumu palīdzēt 1961. Gadā dzimušā vīrieša Agra Ozola meklēšanā. Vīrietis šā gada 23. Jūnijā devies prom no savas dzīves vietas Cēsīs Gavslīču ielā. Ozols devies nezināmā virzienā, un šobrīd viņa atrašanās vieta nav zināma. Vīrieša pazīmes augums 1,76 m, kalsnes miesas uzbūves, brūngani rudi mati, ūsas. Īpaša pazīme – vīrieša labajai rokai trūkst 2 pirksti. Par vīriešu prombūtni policija informēja vakarā un nekavējoties tik uzsākti meklēšanas pasākumi. Pašlaik meklēšanas pasākumi nav devuši vēlamo rezultātu. Policija lūdz aplūkot attālā redzamo vīrieti, un ja jūs rīcībā ir jebkāda informācija, kas sekmētu Agra Ozola atrašanās vietas noskaidrošanu, lūdzam informēt pa ekrānā redzamajiem tālruņiem. Paldies, ka skatījāties! Lai veiksmīga jaunā darba nedēļa un tiksimies jau rītvakar, kad atkal vēstīsim par aktuālākajiem notikumiem Vidzemes novados. Ar labvakaru! Bieži dzirdām, ka iedvesma virmo mums apkārt. Tā ir iespēja gūt no dzīves pašu labāko. Ja vēl ir vēlme nokļūt zinātkārā atmosfērā un gūt domu biedru atbalstu, stabili pamati nākotnei ir ielikti. Tu aptver, ka radoša un lietišķa pieeja studijām var pastāvēt plecu pie pleca un uzdrīksties realizēt savas ieceres augstskolā. Kurā bizness tiekas ar mākslu. Riseba. Akvedukta klientu apkalpošanas centrā Alūksnē Gulbenes ielā 4 pieejams viss nepieciešamais ūdens apgādes, kanalizācijas un apkuras sistēma ierīkošanai gan privātmājām, gan arī uzņēmumiem. Veikalā zinoši un pieredzējuši konsultanti palīdzēs orientēties plašajā preču klāstā un ieteiks labākos risinājumus tieši tev. Šeit atradīsiet dažāda veida un jaudas ūdens sūkņus, ūdensvadu caurules un savienojumus. Plašā izvēlē arī dažāda tilpuma ūdens sildītāji, kas sildāmi gan ar elektrību, gan apkuri, izlietnes, ūdens krāni, ūdens filtri un to attīrīšanas elementi. Pie mums kanalizācijas caurules, visi izmēri, drenāžas caurules un celtekas. Piedāvājot mūsdienīgu siltuma tehnoloģiju risinājumus veikalā arī viss nepieciešamais apkurei. Šeit iespējams iegādāties kā dažāda izmēra apkures katlus, tā arī mājas interjeram piemērotāko krāsniņu. Preču piedāvājumā arī dažādi apkures sistēma elementi un siltumsūkņi. Tuvojoties vasaras sezonai, akvedukta klientu apkalpošanas centrā Alūksnē atradīsiet arī visu nepieciešamo, lai dārzā ierīkotu laistīšanas sistēmu. Vasaras sezona aktuāli būs visu veidu šļūtenes laistītāji mazās stilklakas privātmājām.
Klientu apkalpošanas centrā Akvedukts Alūksnē preces iespējams iegādāties arī vairumtirdzniecībā. Ar pilnu piedāvāto preču sortimentu un cenām varat iepazīties uzņēmumu Akvedukts interneta vietnē www.akvedukts.lv. Aicinām visus 8. jūlijā kopā svinēt jūras svētkus Saladsgrīvā, atrakcijas un izprieces visas dienas garumā, zivju, mājražojumu un amatnieku tirdziņš, vizināšanās jūrā ar zvejnieku laivām un kuģiem, muzicēšana, danči un citi priekšnesumi, kā arī atrakcijas bērniem un īstas jūrnieku sacensības. 2020. Koncerts Tu un es, Harijam Zariņam 60, kurā piedalīsies Dināra Rudāne, Ieva Sutagova, Aleks, Jānis Buķelis, Atis Ieviņš un grupa Colt. Savukārt vakarā balle kopā ar grupām lauku muzikanti, kraujas band un dīdžeju Metju Nagle. Tikamies visi Saldsgrīvā 8. jūlijā. Liesmālā sēta Valmieras un Gītarslo reģiona sadarbībai 25. Vilpulks Romi stāsta par darbu iespējām. Konkursā maksimālisti uzvarētojos arī valmierieši, tāpēc koncertzāli burtniekos. 7. jūlijā 2016. Valmieras muzeja izstāžu namā notiks Diānas Janušonas izstāde Nezināmie ļaudis un Dacis Blums izstādes duets jeb stāsts par kaktusiem atklāšana. 8. jūlijā Amats novadā notiks Zaubas savais kulinārais festivāls, kur tematiskajās teltīs mešs, pļava, ūdeņi un dabas dzērieni būs iespējams nodegustēt dažādus savais produktus. Notiks arī zaļais tirdziņš. Festivāla laikā darbosies restorāns 3 un lustīgo meistaru brīvdabas restorāni, kā arī konkurss labākā lauku torte, ko vadīs Ilze Briede. Festivālu vadīs Roberto Meloni, darbosies brīvdabas kino radošās darbnīcas. Par muzikālo noformējumu gādās Cēspūtāja orķestris un Kārlis Kazāks, Zaļumbalu spēlēs grupa Kārklu Blues. Biļetes iepriekš pārdošanā pieejamas bezrindes.lv, kā arī festivāla dienā uz vietas. Pensionāru dienas centra atvesara trešdien 5. jūlijā 2010. Deju kopas mēģinājums un politiski represēto biedrības valdes sēde. Nākamajā diennaktī Vidzemē mainīgs mākoņu daudzums. Nakts atsirties bez nokrišķiem, savukārt dienā apmācies un lielākajā daļā Vidzemes teritorijas līs. Vietām iespējams arī pērkona negais. Pūtīs dienvidi dienvidrietumu vēju ar ātrumu 2 līdz 4 metri sekundē. Naktī gaisa temperatūra no plus 11 līdz plus 14 grādiem, savukārt dienā gaisa iesils līdz plus 17 grādiem.